I got that bitch. Casa Números. Mani DMs prāks, tā man vajag bunkurs. Dāmas un kungi, Geto TV YouTube kanāla skatītāji, esiet sveicināti krutākajā šovā Latvijā ar nosaukumu Pacel trubu. Šī jau ir 7. epizode. Un, Haraldi, es uzreiz ķeros ar paziņojumu tādu, ka tu dosies kaut kādā tādā mazā atvaļinājumā. No atvaļinājums būs. No, jā. Jā, vajag atpūst. Jā. Tātad Haris uz brīdi paņems pauzīti no Pacel trubu. Viņš nolika šoreiz trubu uz kādu momentu, bet Pacel trubu nebeigsies. Un tā turpināsies. Un šodien tā turpināsies ar mūsu kārtējo viesi šeit. Pagājušo reizi bija Armands, viņš normāli pacēla trubu. Es domāju, ka šīs dienas viesis arī kārtīgi pacēlas trubu. Tas ir, lai nesajauktu, es lasīšu. Delfi sociālo tīklu profilu satura redaktors. Ok, jā. Pareizi. Jā, ļoti labi šitais, jā. Komiķis un Latvijas supergrupas dalībnieks. Singapūras satīns, vai ne? O, jā. Jā. Un normāls čuvaks arī, dāmas un kungi, tas ir Edgars Bāli. Sveiki, sveiki, sveiki. Vasala visiem, čevuļa pipši, čevuļa pipši, čevuļa pipši, čevuļa pipši. Čevuļa pipši. Super. Sveicināts. Čau. Nu, tu jau zini, kas ir pacelt rubu. Es nojaušu, jā, jūs zvanat sev pazīstamiem cilvēkiem un pilnīgi nepazīstamiem un stāstiet, kā jums dzīvē labi sokās. Visi ienākumi tiek ziedoti labiem mērķiem. Jā, nu, uz to pusi, jā, tikai visi ir improvizēti. Pagaidām mums grūti ar tiem ienākumiem. Nu, es zinu, jā, tāpēc jā. Jau to ir rūta. YouTube tādā ziņā mums baigi daudz nepiķo, bet varbūt sapiķos tajā momentā, ja jūs piespiedīsiet pēc iespējas vairāk laikus, abonēsiet kanālu, piespiedīsiet jā. To zvaniņu. Šērojiet arī, es vēl nezinu, kāds būs saturs, bet būs baigi laikus. Un thumbs up visu laiku taisiet. Nu jā, un komentējiet, jo tas mums viss palīdzēs algoritmiem. Jā, lieciet TikTokā. Jūs vēl varētu īstenībā iekomentēt apakšā, kuram no mums vislabāk sanāca. Mm. Nu jā, tas būs uzreiz pēc epizodes noslēguma. Jā, un uzrakstiet, uz kurien Haralds jūsuprāt iet. Jā. Nu, Edgars ir ieņēmis savu pozīciju. Jā. Tūlīt pat būs gatavs zvanīt. Tad kā man palīdz kreipāns? Edgars ir ieņēmis savu pozīciju. Pirmais šāviens. Garām. Bet līdz galam mums vēl jātiek. Nu, tavs šīs dienas uzdevums, kam tu zvanīsi, būs sekojošs. Tātad tev būs jāzvana. Šūšana satelijē. Jā? Šūšana okay. Satelijē. Un tu gribi, nu, tā kā uztaisīt savu brendu jaunu apeņu līniju. Jā? Izveidot okay. Jaunu. Okay. Tātad. Viss, tas arī... Apeņa tieši. Nu, tieši uz apeņītēm. Ja? Jā. Vari teikt trusiki, trusi vienalga, kā te vienāk prātā, okay. Jā? Var redzēt, ka sāk uztraukties tās pamatīgāk. Jā. Ok, es nedomāju. Vai, būs labi, būs labi. Es jau atnāc, jā, man viss nav. Tagad nabaga vecām vecas tantes apbižots. Cerams, ka savai vecmutrītē neuzvanīs. Nedrīkst smieties. Hello, sveiki. Klausus, jā, lūdzu. Vai šūšanas ateljē? Jā. Brīnišķīgi. Nu, es tādā nopietnākā jautājumā šoreiz zvanu. Sakiet, vai jums ir pieredze un vai pie jums ir iespējams tā kā, uztaisīt savu nelielu apģērba līniju, tā kā? Nu, diez vai. Zin kā, ja neviens tur negrib ņemties ar šito visu, tad mēs varam tā, ka tev ir jāsašuj vienkārši jāpenis. Nu, tavējās kaut kādas. Viņas ir vairumā, teiksim, visas ir saplēstas. Visas saplēstas. Visas ir tik mīļas bļāviens, nu ka... Negribas pirkt jaunas. Trešās klases. Man kaut kā trešās klases ir divas, un es viņas uz maiņām nāsāju. Daudz, aizņemt. Daudzi grib šobrīd savu jaunu sapenīt. Viss, davai tad mēģinam, tā kā es tev teicu. Ka vajag sašūt visu. Jā. Tas nav piepiem, ko viņi visi dara? Buho. Buho un šuj. Fenš huj. Nu nav, jā.
Nē, man liekas, ka nav gan. Tev vai raksti nākamo. Zini, ka es iedomājos, kā cilvēks ir nereāli buhau. Alo. Halo, sveiki. Sveiki. Vai šūšanas ateljē? Jā. Sveiki, sveiki. Es gribēju painteresēties, vai pie jums var uztaisīt pasūtījumu arī tādam nu, lielākam daudzumam drēbju. Man vajadzētu tur veselu čupu ar drēbēm sašūt no apakšbikses, ja konkrēti. Nē, mēs jau nogato, nietu, mums nebūt vrīmīgs. Nē, nu kādā citā dienā? Citā dienā, piemēram, nu tur nākamnedēļ, ne šodien. A što vai konkrētnie, nu konkrēt? Nu, man tur ir vesela kaudze ar, teiksim, apakšbiksēm, kuras vajadzētu sašūt. Nu, tur ir gan, gan sieviešu apakšu, gan, teiksim, vīriešu stringu, gan, gan arī... Jā, halāts arī tur ir. Sakiet. Jā, bet, nu... Jā, jā, sveiki, sveiki. Sveiki. Klausu. Jā, es par to pasūtījumu. Es gribēju painteresēties, vai tad varēs nākamnedēļ nākt ar to pasūtījumu, ko es vēlos. A, ko jūs vēlāt? Es vēlos sašūt veselu kaudzi ar apakšveļu. Mums vajag. Šī nedzīvē. Nākošu nedēļ, jā. Es varu atnest jums Liepkalna bulciņas par to. Nu, jūs atnesiet, mēs paskatīšanās. Jā. Vai ļoti labi. Mātīt. Nu, jā, jo tas būtu ļoti svarīgi, jo, nu kā jūs paši zināt, jaunība aiziet slūbums paliek, man tās drēbes tomēr vajadzētu. Nu, tā kā mēs neredzam, mēs nevaram pateikt, ka mēs varam to izdarīt vai ne. Nē, nu tas pavisam vienkārši. Tu, piemēram, nu ir viens apģērba gabals ar nosaukumu Kleopatras pavēlnieks, jā, tad ir man ir halāts tieši boksera, piemēram, un vesela kaudze, sanāk veselas maisa ar tādām drēbēm, man pašam mīļam, un nu, grēks jau mēs tārā, jūs jau paši saprotat. Nu, atnesat, mēs paskatīsim. Jā, jā nu, vienīgi, nu, tur vienām apģērba gabalam tur ir diega ar metālu tādu serdi. Ar metālu jums arī ir bijusi sadarbība, piemēram, tur Skyforger vai kas tāds? Nu, vajag redzēt, tā nevaru pateikt. Jā, jā, un sagaid, kuru dienu tad varētu atnīt? Jā. Nu, katru dienu no 9 līdz 6. No 9 līdz 6, ļoti jauki. Man, man tur starp citu, nu, no apģērba gabaliem vēl, nu, īpaši mans mīļākais apģērba veids arī Singapūras satīns tur būs, gan jau esat dzirdējuši. Ar to jau vajadzētu tikt ātri galā, tur jau nekā sarežģīt. Mm, nākiet, nu, tad brunasim. Jā, labi, un tad kurā dienā var nākt? Jā. Var rītā, piemēram, arī, jā? Jā, no 9 līdz 6. 9 līdz 6, bet vai jūs zināt, ka, piemēram, nu, Anglijā laiks 2 stundas vēlāk, tad es varu pēc tā laika nākt? Ko? Mm. Jā, nē, nu labi, un, bet par izmaksām, cik liels ir tās izmaksas, jo, ja, piemēram... Nu, mēs nevaram patikt, mēs neredzām, ko tur, kas tur darbs būs, nu. Nu jā, jūs jau pat arī neredzat, vai jūs tādas nesāt, vai neko, ko es atnesīšu, tāpēc, var es domāju, tur noreikināties arī veļā, teiksim tā. Nu, tas no pirksim, kā mēs varam tas... Jā. Atnesiet, mēs paskatīsim, un tāds patīksim. Jā, es domāju, varam, ka... Nevaram, cik būs, cik maksam. Jā, jā. Es domāju, tā arī daram. Nu, tad spļaujam rokās un piededzini man, vai ne? Nu, nākiet pie mums, un tad mēs runāsim. Tieši tā, tieši tā. Jā. Nu, labi, liels jums paldies un veiksmi darbā, un tiekamies jau rītdien. Jā, paldies. Apakšveļi jau nāk, visu gaišu. Jā. Man liekas, tu trāpīji uz... Uz īsto cilvēku. Krievvalodīgu, jā, dāmu. Īsti. Kura visdrīzāk, nu, nesaprata lielāko daļu, ko tu runā. Tādā ziņā noveicā. Jā, bet, nu, tu tiki ļoti labi galā ar savu uzdevumu. Tu, principā, pat... Es trāpīju tiešām uz kaut kādu bērndāžu level kaut kādā ziņā. Ja tur būtu tāda dušīga tanda, kur tā... Ko? Kāda apakšveļa? Jā, jā, jā. Mazgā pasaules svingus.
Bet sākums bija grūts atzīt. Baigi grūts, jo tur viņi, mēs nesapratāmies ne valodu, tur bija valodas barjera un kaut kāda aizņemtība kaut kāda arī cilvēkiem. Edgar Bāliņ, mēs te apsveicam, tu izturēji pārbaudījumu. Paldies, paldies. Nu, Džeki, kurš nākamais? Čikājieties? Haralds. Es iešu runāt? Jā. Forši, forši. Cienīts kungs, tavs uzdevums tev būs jāuzvan uz kādu viesu namu vai pirti, ja? Jāsarīko tur pasākums. Svingeru nakts senioriem. Okay. Ja? Kas to pasūta? Es vai kāds cits? Tu pasūti, tu sev vecstāvam organizē vai kam to tu pats izdomā, bet tev ir jāsarīko svingeru vakars, jāsarunā kādā viesu namā Latvijas. Iedošu kādu numuru varbūt jau. Vai. Sveiki! Sveiki! Es gribēju noīrēt viesu namu. Jā, kā? Ir tāda iespēja, jā? Jā. Man tāda vajadzība, ka man, mums ir tāda senioru grupa viena, viņi grib uztaisīt tādu tā kā svingeru pasākumu. Jā. Jā. Un? Jā, nu, vai ir iespējams pie jums? Jā. Tikmībā ir tā, ka jums ir jāatstāt, jābraukt un jāatstāt tēlu. Jā. Nu, kā viņi grib darīt, kā viņi izpaldīsies un kas tur notiks, nu, tā kā, nu, principā viņi būs, nu, būsim atklāti, pilnīgā vafelēņa būs, bet viņiem būs arī savējās tā kā gultas un tādas, tā, nu, kaut kā tā. Viņi būs pilnīgā vafelē, nu, ja viņi būs pilnīgā vafelē, tad man ir jautājums, kas tas pasēns būs, nu, pēc tā pasākuma, bet tas man tā satrauks. Aha. Labi, basēnā vienkārši varam neielaist ūdeni, tad varbūt tāds nākošais vēlēs. Nē, basēns ir visu laiku pilns ar ūdeni, un viņš ir liels, nu kā liels, viņai ir diezgan daudz kubatūrs, un tas nebūtu tā, ka jūs kā vannā izlaidīsiet ūdeni un ielaistiet jaunu. Yeah. Tur ir vesela diena, un viņš būs ir apspildā, tā kā, yeah. Ir jautājums, ka viņai vispār tā pirts ir vajadzīga. Nu, vot, drīzāk, nu, nevajadzēs visticamāk, ka pirti. Tad es to tēlpu varētu slēgt pirti. Viņi būs 15 apmēram. Nu, viņi apmēram, nu, es būšu atklāts ar jums, viņi būs apmēram puskilograms kokaīns arī tur. Tā kā visu nakti tur ies vaļā. Nē, tas meklējums tālu. Tur bez šķīdīs ne tikai asins, bet nu, pagaid, nu nevar būt, ka nevaram mēs kaut ko sarināt. Nē, es labāk, nu tā, nē. Nu, novēmti griesti toču nebūs. Nē, nu netaisīt, tur vēl taisās citā vietā. Labi, kokaīnu tad varam, nu, neņemt. Nē, mīļie draugi, tā neies tā. Es saprotu, ja viņi būs pilnīgā vafelē, man pēc tam būs tas viss. Jā, nē. Es labāk nenosaldīšu naudu, bet man būs mierīgs pasākums par to, ka nākamā dienā var ielaist citus cilvēkus. Nāciet jūs arī. Man blakus tomēr ir viesnīca un cilvēki arī citi atpūšās un kaimiņi. Nē. Taisot citā visā bet pasākumā. Bet te jūs negribat nākt? Es labāk neiesaistīšu tajā visā. Yeah. Ja būtu to mierīgo, jā, man nekādas problēmas, lai viņi ņemās vērkūru. Yeah. Nu, ja tur iespēc tā, kā jūs sakat vafelēm, tad nebūtu, yeah. Nu, nē. Jā, nu, tas nebūtu. Jā, tā kā veiksmīgs meklējumos un lai izgledās. Jā, mums, nu jā, nauda, es atvienies, nauda būs novembrī, tā kā mēs, varbūt tad kaut ko vēlāk, tad varbūt, nu. Nu, nezinu, es tā kā ieņems, tas pasākums ir tiešām tāds ļoti, tāds, un tāds, un tāds, tāds tieši tā kā pirms panorāmas apmēram, viņš tāds arī būtu, reāli. Jā. Jūs degpunkts tur arī iet, jūs jau zinat to. Es tāds lietas nesatot, tā kā man, tas, jā. Es tāds, labi, jebkurā gadījumā mūsu senioru pasākums sauc smeķīgs kupātiņš, un tad varbūt iespējams, ka mēs jūs vēlreiz zvanīsim. Nu, zvanat, jā, droši, jā. Varbūt ar saimnieku varēsiet sarunāt, bet nu, nē, ar mani noteikti. Jā, es sapratu jūs. Kā labi, visu laimīgi jums. Un, labi, liels paldies jums, visu labi, pagaidam. Super, labi. Ei, tu no. Super, atkal bija superīgs partneris man otrā pusē. Jā, un, ļoti labi tik. Nu, viņam, man liekas, jau ir piedzīvojis visām, tas jau tur variantus, tas basēns jau ir bijis. Viņam bija gatava, jā. Bija jau ir skatoties, bet kaut kādā vienā brīdī tā, nē, pie mums, nē, patiet puskilograms kokaina. Nu, tika galā, Haris. Fantastiski, tika galā malots. Liekas, es tā nenoturētos noteikti. Laura, vai tu esi gatavs? Es esmu gatavs. Starp citu, šis bija tavs noslēguma zvans kādu laiciņu. Jā.
Forši? Ideāli. Nu, ideāli. Davai, tūlīt arī man cerams būs ideāli. Situācija sekojoša. Tu zvanīsi uz Solāriju. Jā? Tu zvanīsi uz Solāriju, tev pirmā pieredze. Zvani. Pirmā pieredze Solārijā? Jā. Sveiki, vai Solārijas? Jā, Solārijas. Sveicināti, prieks sazvanīt jūs. Mans vārds ir Inters Aizpurvietis. Gribēju iet pie jums pirmo pieredzi nobaudīt Solārijā. Ir taču tāda iespēja, jūs ņemat pretī to tiem, kuriem pirmā šitā te visa padarīšana. Protams. 7 gadus jau gribu. Un stāvošajā gribu stāvēt. Tieši esmu dzirdējis par tādu. Pierakstīt jūs? Jā, varat pierakstīt. Un kad jūs piekat? Teorētiski varētu nākamās nedēļas sākumā. Kā jūs labāk ieteiktu, stāvošajā vai guļošajā? Tu varat droši izvēlēties, kur ērtāk. A jums, starp citu, jums pretsauļošanās krēms ir? Jā, mums ir solārī krēmiņu, pasargā un padziļinā iedegumiņu. Mums ir visas vietas. Nu, nevajag lielīties, bet tādā ziņā viss ir ok, jo man personīgi tāda nav. Jā, nu, pie mums visu var iegādāties nakties iemos, visu izstāstīsim, parādīsim. Ok. Jā, vienīgi es vēl drusku painteresēties pie jums, jūs kā profesionāli noteikti varēsiet man atbildēt. Ir man arī dažas tādas vārīgas vietas, teiksim. Tieši pēdiņas ir jūtīgas. Nebūs tur stāvošajā kaut kas zem tieši apakšā, nebūs man jāstāv tā kā uz plīts apmēram? Nebūs. Jo apakšā pēdiņām nav lampu. Okay, labi. Un otra vārīgā vietā ir tā vīriešu zona, teiksim, apenītais var? Loģiski, ka var. Jā, super. Un tā tad iedegs riktīgi, ja tas viss? Vai neiedegs riktīgi? Neiedegs. Nu, teiksim, ja es aizēju uz kaut kādām minūtēm 10, 20. Nu, noteikti tas nebūs 10, tas būs 6 minūtes iesākumā. Nebūs tā, ka nu būs riktīgi apcepts kalmāriņš? Nu, nē, ja jūs iesiet uz 6 minūtītēm. Uz cik 6? 6. Iesākumā uz 6. Ok, tā, 6 minūtes. Tas ir tā kā... Jā, tas ir tā kā, nu, starta 6 minūtes, pēc tam jau var arī vairāk. Jā. A vienā dienā vairāk kārtīgi var iet? Nē, nedrīkst. Tas tā kā pat strikti aizliegts ir? Jā. Jo mans draugs Vizmis Zaporožets, viņš arī tā kā labprāt aiziet tajā pašā dienā ar mani. Bet tad laikam varbūt citureiz jāiet. Labi, mēs jūs gaidīsim tad otru dienī. Labi, paldies jums, liels veiksmi darbā un uz tikšanos. Viņa reāli saurata, ka tur kaut kas nav kārtībā. Tas Vizmis Zaporožets bišķi izlausās tā. Ierindas plējas. Galvēs tu uzreiz iemeti savu vārdu iepšā. Jā. Jā, nu redz. Bet ne, vajadzēja teikt, ka tavs čoms Vizmis Zaporožets bija divas reizes vienā. Ko tās dienas nav redzēts? Tas būtu bijis ideāli. Jā, piezvar, pasaka, ka Vizmis bija divas reizes pēc kārtas un... Man jau varbūt melnajā sarakstā jau iemeta. Tā aizgāja uz pīt, bet viss taču tā. Sveiki, šeit vēlreiz, es Inters, tikko es jums tieši biju zvanījis. Es tieši, jūs saprotat, jā, ka Inters? Jā, lūdzu. Es tikko uzzvanīju savam čomam Vizmim Zaporožecam. Viņš teica, ka viņš bija aizgājis divas reizes vienā dienā. Nu, ko man tagad darīt? Nē, nu, nav tā kā tas, es nezinu, viņš kopš tā laika, es tā arī viņu neesmu saticis, viņš neskā pēc neiet ārā. Kādas varbūt komplikācijas tas rada vai kā? Nē, vienkārši nedrīkst, tas arī viss ir pārāk daudz. Jā. Divreiz vienā dienā. Nu, tas sanāk, viņš man tur kaut ko melo, viņš saka, čipa, viss baigi krūti. Man nav man darīšana. Nu, labi, te es ņem sadošu džosus drusciņu, lai viņš nemānās man tur dikti.
labi? Jā, labi, paldies, tad uz tikšanos vēlreiz. Viss labi. Nu, blīn. Tā nav viņas darīšana. Nu, vīri, paskat, mums visiem tika dāmas. Jā, jā. Es gaidīju, ka tev būs viesu māja kaut kāds tās mūzikas, kurš kādi singeri, es domāju, ne? Ā, ne, tādu mēs nedarbojam. Šito visu atstāju televizoram. Paldies, ka pievienojāties man šodien šeit. Haralds, milzīgs tev paldies par jau padarīto šeit. Es ceru, ka mēs drīzumā atkal tiksimies. Pieminēsim ar labu vārdu. Jā. Dāmas un kungi, šis bija Edgars Bāliņš. Tas bija Lauris. Komiķis. Ļoti labi tiki galā ar savu uzdevumu, tieši tāpat kā tu, Haralds. Paldies skatītājiem, ka noskatījāties. Šī bija 7. epizode Pacelt rubu. Lieciet laikus, subscribe-ojiet un tad jau tiksimies nākamajā Pacelt rubu epizodē. Ar jaunu viesi, ar jaunu co-hostu un vēl neērtākām situācijām iespējams. Paldies! Čau! Paldies jums! Čau!